Jā, paldies. Būs labi? Jā, paldies, jā. Labdien, klātesošie, piekrītu Reiņa teiktajam, ka mēs reizi gadā sanākam uz šo burvīgo pasākumu un ir tās pašas sejas, mums ir savs tāds profesionālā kunfte, kā es teicu savai kolēģei, jā. Un tas ir patīkami, ir labi runāt ar cilvēkiem, kuri pārzina šo tēmu un kur var izrunāt kaut kādas profesionālākas lietas, bet arī pastāstīt par PPP cilvēkiem, kas ar to ikdienā nesaskarās. Latvijas valsts ceļi šogad ir pieteikuši šo tēmu, tātad jaunie izaicinājumi, un apdomājot tēmu, pirmā ideja bija, nu jā, droši vien no mums sagaida stāstu par nākotnes iecerēm. Bet tad apdomājot vēlreiz rūpīgāk saprotu, nu, ka tā gluži nav. Mums ir tomēr tas izbūvētais objekts. Un tas izbūvētais objekts joprojām prasa savu uzmanību un joprojām rada mums izaicinājumus. Šeit ir mana kolēģa inženiere, kura droši vien daudz mazāk un nemierīgāk guļ, jo viņa atbild par uzturēšanas periodu. Tāpēc mēs sākumā parunāsim par Ķekavas apveceļu. Ļoti burvīga bilde, saulaina diena, tīpaši ņemot vērā, ka šī atklāšana notika dažas dienas pēc vētras, vai ne? Kad bija izskalojumi, kad bija nogāsti koki uz dzīvnieku žogiem, ka viss bija slikti. Bet bildē cilvēki smaida, un tas bija tiešām liels notikums. Ķekavas apveceļa PPP projekts ir pirmais PPP projekts ne tikai Latvijā, bet arī Baltijā, kas ir īstenots autoceļu nozarē pēc DBFM, respektīvi projektē būvē finansē uzturi modeļa. Bet pirms mēs sāksim sarunu par izaicinājumiem, gribu pateikt, kāpēc tas ir vēl pirmais. Un tas sasaucas ar to, ko mums Finanšu ministrijas kolēģis stāstīja par efektivitāti. Efektivitāte tieši būvniecības laikā, jo lūk, šis ir pirmais šāda mēroga ceļu būvniecības projekts Latvijā, kur būvprojekts visam šim milzīgajam apveceļam tika izstrādāts un pat apstiprināts 4,5 mēnešu laikā. Precizitātes labad ir jāpaskaidro, ka iepirkuma laikā pretendenti strādāja pie darba dokumentācijas, kas bija viņu tehniskais piedāvājums. Un pēc līguma noslēgšanas šī darba dokumentācija tika attīstīta un novadīta līdz apstiprinātam būvprojektam. Un tie tikai 4,5 mēneši. Tā ir efektivitāte. Klasiskajā iepirkumā, cik tie ir? 2 gadi? Lielajiem būvprojektiem projektēšana, ja? 2 gadi. Pirmais šāda mēroga ceļu būvniecības projekts, kas tika uzprojektēts un uzbūvēts rekordīsā laikā 819 dienās, nosolītas bija 820 dienas no līguma noslēgšanas, atklājām vienu dienu ātrāk, ar ko mēs arī ļoti, par ko mēs ļoti priecājāmies. Vēl no brīža, kad apveceļš kļuva pieejams satiksmei līdz brīdim, kad tika nodots eksploatācijā, šis posms aizņēma tikai 41 kalendāro dienu. Pa šo laiku tika sakārtoti visi dokumenti un apveceļš tika nodots eksploatācijā. Nekad tā nav bijis līdz šim. Šis ir pirmais šāda mēroga ceļu būvniecības projekts Latvijā, kuru finansēja Eiropas institucionālās bankas, Eiropas investīcija banka un Ziemeļu investīcija banka. Pie kam tiešām šajā projektā salikās kopā visas veiksmes zvaigznes, jo uz noslēgšanas brīdi bija ļoti zemes banku likmes, un valsts ietaupīja ļoti būtisku summu, manuprāt, bija ap 13 miljoniem, mēs samazinājām pieejamības maksājumu uz šī rēķina vien. Šeit jūs redzat nedaudz informāciju par apveceļu skaidros un faktos. Es jums nenolasīšu, jūs varat uzmest aci. Jā, ir izdarīts daudz un ieguldīts ir ļoti daudz. Kādi ir turpmākie izaicinājumi? Mēs joprojām runājam par Ķekavas apveceļu. Ir sācies pieejamības periods, kura laikā privātais partneris uztur apveceļu. Ar uzturēšanu mēs saprotam ikdienas uzturēšanu,
Tā ir tātad ceļa tīrīšana no sniega, zāles, pļaušana un tā tālāk. Un tā ir arī periodika, kad būs jāveic periodikas uzturēšanas darbus. Bet šis ir pirmais valsts autoceļš, kas tiek monitorēts 24/7. Jūs redzat šo te telpu, privātais partners sauc to par TOC, tas ir satiksmes organizēšanas centrs, kurā darbinieki redz visu, kas notiek uz autoceļa. Kāpēc tas tiek darīts? Tas nav aizzinkārības, tas ir tāpēc, lai privātais partners varētu piefiksēt visu, kas notiek uz autoceļa, piefiksētu šos gadījumus un saklasificētu, kas izraisa nepiemību, kas neizraisa nepiemību, jo tas ir saistīts ar to, cik lielu ceturkšņa maksājumu privātais partners attiecīgi saņems. Vēl nedaudz tomēr atgriežoties, tās atgriezīšu... Esmu aizskrējusi, gribēju pie tā, tu, piedodiet, es esmu kaut kur paskrējusi. Op, op. Tā, un uz priekšu. Pie tāds, vēl viena lieta aizmirst pastāstīt. Mēs esam uzbūvējuši Eiropas līmeņa ātrgaitas autoceļu, bet sabiedrība līdz galam vēl nav gatava šāda līmeņa ceļam. Uz monitoros redzam, ka autovadītāji pārkāp ceļu satiksmes noteikumus, piemēram, ātrums tiek pārsniegts, ļoti būtiski ir fiksēti gadījumi tātad ar ātrumu virs 250 km/h, ir gadījumi, kad pieturvietas netiek izmantotas tam paredzētajam nolūkam. Ir gadījumi, kur cilvēki šķērso ātrgaitas ceļu tam neparedzētā vietā, pa ceļam nodemulējot, piemēram, dzīvnieku žogus, lai būtu vienkārši ātrāk un ērtāk šķērso tieši tur, kur vajag. Tas viss noteikti notiek arī uz citiem autoceļiem, bet mēs to neredzam, jo mēs jau to tā nemonitorējam, kā to dara tagad privātais partners. Tas nozīmē, ka mums kā sabiedrībai, kā lietotājiem vēl ir jāaug arī, un šī ir laba skola, un šī ir laba iespēja un dati analīzē par mūsu uzvedību uz autoceļiem. Kā es jau jums minēju, monitorēšana notiek tāpēc, lai varētu piefiksēt nepiemības gadījumus. Attiecīgi par nepiemības gadījumiem, kas atrunāti PPP līgumā, privātiem partneram tiek piemēroti atskaitījumi. Tā skaitā ir atskaitījumi par, piemēram, laikā nenopļautu zāli vai laikā nenotīrītu ceļu. Šie dati tiek savākti un reizi ceturksnī privātais partners mums iesniedz savu rēķinu, ar pamatojušiem dokumentiem. Lai mēs varētu šos datus pārbaudīt, mums kopā ar konsultantiem ir izstrādāti speciāli aprēķinu rīki, kas ir ļoti sarežģīti, jo katrs gadījums ir jāsaklasificē kādā ceļa posmā, kādā diennakts laikā, kādā virzienā vai vienā vai vairākos posmos un tā tālāk. Un piemērot šos rīkus, piemērot inflāciju atsevišķiem darbiem, top šīs neto pieejamības maksājums par konkrēto ceturksni. Un arī šeit, kaut arī sācies uzturēšanas periods, jāpasvītro, ka tā joprojām ir partnerība. Mēs strādājam ar privāto partneri cieši katru nedēļu. Katru nedēļu mums ir uzturēšanas sapulces, kurās mēs analizējam situāciju, meklējam risinājumus. Un es domāju, nekas tāds nebūtu iespējams parastajā klasiskajā iepirkumā. Šis arī ir viens liels plus, kad ir dialogs un ir iespēja un vēlme risināt un atrast labākos risinājumus. Kādi mums ir jaunie izaicinājumi? Esam domājuši jau par jaunajiem projektiem, jo pirkstiņi mums niez, mums ir pieredze, mums ir vēlme strādāt. Un redzam, ka dažas lietas mēs varētu darīt citādāk un uzlabot.
Esam kopā ar konsultantiem izstrādājuši finanšu un ekonomiskos aprēķinus. Šie aprēķini ir apstiprināti no Finanšu ministrijas un CFLA puses. Esam sagatavojuši dokumentu paku priekš ministru kabineta. Esam saskaņojuši vairākas reizes ar Finanšu ministrijā tieslietām. Šobrīd dokumenti ir satiksmes ministrijā, tātad lēmumu pieņemšanai. Ļoti, ļoti ceram, ka būs politiskā griba un šis projekts, un es šobrīd runāju par projekta pirmo kārtu, par Bauskas apveceļu, nodots tālāk lēmumu pieņemšanai un ļaus mums, tiks atļauts mums īstenot. Tehniskie dati, ātrais komentārs Bauskas apveceļš pēc sava apjoma, pēc kapitāla ieguldījumiem, pa lielam ir ļoti līdzīgs Ķekavas apveceļa projektam, un savos dokumentos esam paredzējuši, ka tieši ar Bauskas apveceļu posmu CD mēs varētu sākt īstenot visu lielo projektu. Plānotie kapitāla ieguldījumi, tātad Bauskai tie ir ap 92 miljoniem, Iecevai ap 233, un kopā ņemot vērā arī citas izmaksas, kas ir zem iegādē, un saistītās izmaksas ir ap 352 miljoniem. Mums ļoti patīk PPP kā instruments investīciju piesaistē, bet tajā pat laikā mēs sekojam līdzi citām iespējām un attīstības instrumentu daļas speciālisti ir sagatavojuši pieteikumu CEF militārās mobilitātes finansējumam. Ja būs pozitīvs lēmums, tad šis finansējums varētu samazināt izmaksas AB posmam, tas ir Iecavas posms, kur tiek pārbūvēts esošais autoceļš, tātad par 50%. Cik mēs paredzam, ka rezultāti varētu būt zināmi nākamā gada sākumā. Kā praktiski katrā savā prezentācijā mēs pasvītrojam, ka ir svarīgākais faktors, lai PPP projektu īstenotu veiksmīgi, tā ir profesionāla un ar deksmi strādājuša komanda, jo šis projekts prasa daudz vairāk no cilvēkiem, nekā to var sarakstīt amata aprakstos. Tā ir deksme un tā ir sava veida, tā ir ticība partnerībai, ka šis instruments dod iespēju efektīvi un pārdomāt īstenot sarežģītus projektus. Un valsts autoceļu nozarē PPP noteikti šī loma ir milzīga. Pateicos par jūsu uzmanību. Ir jautājumi. Paldies, Kristīna, paldies. Piedod, cilvēkiem nav miera. Cik tad mēnesī maksā 17 km jaunā ceļa? Un cik maksā cilvēks turpina, cik maksā, laikam acīm redz, viņš izreitinās, ka no robežiem līdz krustiņiem arī 17 km. Tā ir cita šosei, arī divas joslas katrā virzienā, nezinu, vai varu ir paralēlis, bet jautājums jā, jo cilvēki izbrīna, trīs cilvēki uzpasē 17 km. Jā, bet tā nav taisnība. Šis cilvēks runā par lineāro attālumu 17 km. Mēs runājam par 100. Nē, mēs runājam par 100 joslu kilometriem. Atceramies, tās ir katra josla, kaut ko maksā, ir tilti, pārvadi, tuneļi, paralēlie ceļi. Tas nav tikai tā kā no A līdz B novalk ar lineālu, 17 km tā nav. Tie ir apmēram 100 joslu kilometri. Nu, Ropaži, Krusta vai Siguldas sanāktu kaut kas tur beigās līdzīgi. Labi, okei, es tagad pancēju, tās divas lietas nav salīdzināt. Jā, tā ir kompleksā būve, tā nav vienkārši līnija, tas ir tas, ko es stāstu. Un šeit jūs varat redzēt, cik ir izbūvēti tilti, vispārējais, tā kā šī... Labi, neliksim paralēlis, bet cik tas mums izmaksā mēnesī? Ja mēs runājam par pieejamības maksājumu, tad maksimālais, respektīvi bruto pieejamības maksājums gadā ir ap 12 miljoniem. Tas ir gadā bez PVN. Bruto. Tad no šīs summas tiek veikti atskaitījumi, ja tādi radušies. Mēnesī.
Viens miljons mēnesī. Nu tā runājot, jā. Okay. Vai jūs kaut ko pārņemsiet no Ķekavas apvedceļa citiem ceļu projektiem, kas nav PPP projekti? Atcīm redzot kaut kādu pieredzi, visticamāk. Mēs jau to darām, jo Ķekavas apvedceļa PPP projektā mēs esam pasūtījuši projektēšanu un būvniecību. Sapratām, ka tas ir ļoti efektīvs veids, un jau šobrīd Latvijas valsts ceļi ikdienā izmanto šo apvienoto projektē būvē iepirkumu, jo tādā veidā projektētāji arī atbild par savām kļūdām. Jā, tā kā, jā šis risinājums jau tika izmantots. Vai apvedceļa uzturēšanai ir noslēgts atsevišķs līgums, vai tas ir tas pats līgums? Uh-huh. Jā, līguma priekšmets ir projektē, būvē, finansē, tātad pats privātais partners ir piesaistījis finansējumu un uzturi. 20 gadu laikā tiek uzturēts, mēs esam noslēguši vienu līgumu ar privāto partneri, un sākot privātajam partnerim ir apakšu uzņēmēju, kuru kvalifikācija bija apstiprināta iepirkumā. Nu, jau vēl vaicā, vai pieejamības maksājuma apmērs tiek pārskaitīts, ja jā, cik bieži? Pārskatīts? Pārskatīts, atzīm redzot, jā. Piedošana pārskatīts, jā. Pārskaitīt, varbūt viņi nāk ar skaidru naudu, es nezinu, jā. Ok, pārskatīts, jā. Labi, nē, netiek pārskatīts, es paskaidrošu, ka pēc tā tad ir iepirkuma rezultāta un pēc finanšu noslēguma mēs esam nonākuši pie konkrētas summas, šī summa netiek pārskatīta, izņemot to komponenti, kas tiek indeksēta, jo nu, mēs paši saprotam 20 gadu laikā, mēs nevaram, piemēram, uzturēšanas darbiem prasīt to pašu summu, ko maksājam šodien. Tātad ir noteikti kritērija, ir inflācija, darba spēka izmaksas mainās, un tikai uzturēšanas komponente tiek indeksēta. Un tāda, šī daļa tiek pārskatīta no šīs skatu punkta, jā. Tātad tas ir vēlreiz, ko mēs pasvītrojam, ka privātam partnerim jāuzņemās visu atbildību, kas ir kaut ko uzatrunāt. Jā, tie ir viņa riski, pie kam šis ir ārpus bilances esošs projekts. Kāda ir galvenie faktori īsajam projektēšanas un nodošanas periodam? Vecā Kaspars. Runājot par nodošanu eksploatācijā, es varu pateikt, ka privātais partneris līdz brīdim, kad ir nodots eksploatācijā un apvedceļš ir iekstīts zemes grāmatā, saņem samazinātu pieejamības maksājumu 90% apmērā. Tas ir labs motivējošs faktors, lai ātrāk nodot eksploatācijā, ātrāk ierakstīt zemes grāmatā un ātrāk tiktu pie saviem 100%. Tas ir viens. Nu, burkāns ir nauda. Jā, nu jā. Tas ir, atcīm redzot, tas ir tas galvenais faktors. Varbūt vēl kāds faktors ir? Nu, ja mēs ņemam 90%. Nu, protams, tas ir diezgan, līgums ir ļoti kompleks, un tās 820 dienas, kas ir piesolītas, tātad projekta, kuru laikā ir jāpaspēj uzprojektēt un uzbūvēt, šie termiņi ir iekļauti arī līgumos ar finansētājiem, ja, kuri atkal ir savas sankcijas. Tā kā es teiktu tā, ka privātais partners no visām pusēm ir ielikts tādos dažainos rāmjos, kas nevar notikt citos projektos un nenotiek, bet PPP tas tā strādā. Un privātiem partneriem ir jā, ļoti liela motivācija visu izdarīt laikā, un kas arī notika. Tā kā. Vai šis te laika ierobežojums nav atstājis ietekmi uz projekta kvalitāti? Nē, atceramies, ka privātais partneris šo ceļu uzturēs 20 gadus. Ja kaut kas noies greizi, kaut kur asfalts sabruks vai vēl kaut kas, viņam tas būs jādara un jānovērš šie te trūkumi par savu naudu. Visur ir tas naudas faktors, kas motivē izdarīt ātri, kvalitatīvi un pēc iespējas labāk. Un te vēl, laikam, pēdējais jautājums. Vai jūs redzat kaut kādos savos nākotnes projektos ar Eiropas Savienības naudu atsaucoties uz šīs dienas tēmu? Slaidā es nedaudz pastāstīju par to, ka tātad mūsu nākamais projekts ir Iecavas apvedceļš un Bauskas apvedceļš. Mēs saskatījām iespēju Iecavas apvedceļa AB posmam pamēģināt piesaistīt CEF finansējumu militārajai mobilitātei, un ja šāds līdzfinansējums mums tiks piešķirts, tad mēs vērtēsim, kā mēs nomodelēsim šo Iecavas apvedceļa ABC posmu, ņemot vērā CEF finansējumu. Jā, paldies, Kristīne. Jautājumu lūdzu? Jā, tūlīt.
Lūdzu, paņemiet saka, kungs, paldies. Jā, es nezinu, vai Mārtiņš man atļaus izmantot šo konferenci arī tādam personiskam jautājumam. Jā, nu es domāju, mēs tādu tradīciju varētu. Man divas lielas vilšanās par Ķekavas atveseļiem. Tas pirmais ir, ka no robežas, kur beidzās Rīga, līdz vietai, kur aiziet vecais Ķekavas ceļš nost, kaut arī tur uzlika zilā zīmīte ar mašīnu, tu ir forši ātrceļš un visu uzbūvēt četras joslas un barjeras gar malām. Tur ir 90. Un tikai aiz tā pagrieziena, tur ir 120. Tas ir tā mani viena liela vilšanās. Un otra liela vilšanās, tad, kad to projektu sāk, un Mārtiņš Lazdovs teica, ar 120 varēs braukt viss, viņš kaut kā nepieminēja tādu piebildu tikai ne ziemā. Un tas jautājums man ir par to, nu tur sēž cilvēki pie monitoriem, monitorei, vai tiešām nav iespējams, un vai tas jau apzināti nebija paredzēts, uzturēt to ceļu tādā kvalitātē visu ziemu, lai tur varētu arī ziemā braukt ar 120. Jo, godīgi sakot, man bija liela vilšanās. Domāju, nu kā, pirmais ātri ceļš visu gadu. Tā kā prātrumu jautājumu. Uz 110 var braukt arī pa Vidzemes šosei. Tur ir absolūti parāda ceļa stāvokli, ka jums ir absolūti leģitīmas iespējas braukt. Vai 90 vai 110? Labi, paldies. Es kā netehniskais cilvēks atbildēšu uz sākuma daļu, un tad ja atbilde nebūs pietiekama, es palūkšu privātiem partneriem, palūkšu mūsu inženierei mani papildināt. Pirmkārt, tur, kur jūs sakāt 90, mēs pārējām no 70 uz 90, mēs nevaram pāriet no 70 uz 120 uzreiz. Tas ir viens, tie ir standarti. Otrs par uzturēšanu ziemas laikā tā, lai varētu braukt 120 km. Nu, pirmkārt, mēs redzējām uzvedības paternus, ja uz mūsu autoceļa, tā ir tāda piezīme, bet otrs, šāda uzturēšana arī kaut ko ļoti, ļoti maksās. Mēs būtu dabūjuši dārgāku piedāvājumu uzturēšanas sadaļā. Par šādu luksus iespēju, nu, ir jāsaprot, ka ir arī vairāk jāmaksā. Un tas ir tas, kas, kur bija jāizšķirās, ja. Saks, kungs, prātīgi, mierīgi. Vasarā noteikti, vasarā 110 varēs, jā, mūsu inženieris to jā, un, jā, mūsu konsultante, arī Dace. Ok, Dace, lūdzu. Jā, paldies, mazliet papildinot Kristīnas sniegto atbildi. Sākumā izslinot iepirkumu tiešām tā prasība bija noformulēta pietiekami neskaidri, un sākotnējos piedāvājumos bija iesniegt cipari, kas saturēja ceļu uzturēšanu 120 km ātrumam arī ziemā. Un 30 stundas vedot sarunas gan ar šo privāto partneri, gan arī ar otru, kā arī aprunājoties ar CSDD, tik nonākts pie secinājuma, un to faktiski apstiprina arī Kristīna šodien prezentācijā stātīties. Jau toreiz CSDD nāca ar tādu, nu, teiksim, aicinājumu apdomāties par mūsu autobraucāju kultūru. Ja viņi ziemas vidū ieraudzīs 17 km, kuros var braukt ar 120, kāpēc tieši mēs iedomājamies, ka pārējos posmos viņi tā nebrauks. Un satiksmes drošība un finansējuma apmērs faktiski bija tas, kas mums iepirkuma laikā ļāva samazināt būtiski izmaksas, bet arī parūpēties par satiksmes drošību. Un tas, ko es gribēju uzsvērt, ir, ka šajā gadījumā bija ārkārtīgi svarīga priekšrocība, ko mēs ieguvām no iepirkuma procedūras, kas tika piemērota un izmantot. Mums bija šī iespēja runāt un bija šī iespēja mazināt cenas. Pie citas iepirkuma procedūras mēs to nebūtu varējuši izdarīt. Un, diemžēl, man jāsaka, ar augstu varbūtību, nil varbūt, ka šodien jūs te nesēdēt. Saks, kungs, tas ir uz to kilometru 30 sekundes. Jā, drīkst vēl vienu repliku, es atvainojos. Jā, nu, jā, bet nu, tas bija pārsteigums. Sākumā nebija tas ziemas ierobežojums, jā. Bet tas otrs, es tad mēģinu saprast, bet tas ir, kur tā fundamentāla aizliec, ka pēc 70 uzreiz nav 120, un tad vajag, es nezinu, cik kilometrus vēl braukt aiz baložiem, lai... Atelpoties, adaptēties. Sveiki, es varbūt tad atbildēšu uz to tehnisko jautājumu. Var arī pēc 70 uz 120, bet diemžēl ne pilsētvidē. Jo īsnībā Ķekavas apveceļš pēc fakta sākās pilsētas vidē, jo tur attālums starp krustojumiem ir mazāk pa 5 km, un vienkārši šie cilvēki maukas ar 120, viņi vienkārši paskries garām savai
savai bremzēšanas joslai un netiks tur, kur vajag. Un tas ir saistīts tiešām ar standartiem, kā Kristīna ir minējusi, un tā ir drošāk un pareizāk. Paldies, nav ko diskutēt, brauciet ar velosipēdu vienkārši. Nu, jā. Kristīna, vēl divi jautājumi. Cik reizes līgums ar privāto partneri ir ticis grozīts? Līgums šobrīd nav grozīts. Ir sagatavota vienošanās, grozījuma vienošanās, bet šobrīd šī vienošanās ir tikai izskatīšanas stadijā. Pašlaik nav grozīts līgums. Pēdējais ir ļoti proaktīvs jautājums. Kā privātais partners spēja ietekmēt būvvaldi, lai ātrāk izskatītu projektu un nodošanas dokumentus? Nē, privātais partners nevar ietekmēt būvvaldi, ja, jo arī Latvijas valsts ceļu ietvaros būvvaldi ir nodalīta, lai saglabātu neatkarību. Tas, ko var darīt, kā es teicu, mēs esam partneri, un mēs esam izdomājuši, kā savu procedūru ietvaros, mēs varam maksimāli īsā laikā izskatīt dokumentus, maksimāli ātri atbildēt un veikt šo skaņošanu. Bet tas ir tikai sadarbības jautājums, bet ietekmēt tur neko nevar. Neko. Paldies, Kristīna!